Foda se tem na Bīstam uzbrukumi. Vietas metri spēlē ar roku. Pilnīgi noteikti. Nejauši, bet spēlē ar roku. Tieši tāpēc arī Jelgavas komandas spēlētājiem nav neviena, pat nevis mazākā jautājuma tiesnesim. Nu, tā sanāca. 2-0. 2-0. Pārtraukumā Luis Paulo Ilario ir vienkārši Toto. Pati grūti saskatīt. Patīja Bauderi pirmajā sezonā. Nu, varbūt mazliet par augstu viņam bija piespēle no Dodo. Bet... Ņemot vērā 3-0. Pirmajā puslaikā Liepāja vadībā. Nu, neviena nepiesaks. Šādās situācijās mēs teikt, ka daudz grūtāk bija nekā. Lušta. Teicami spēlē Zviedris. Tas sarežģīts. Tieši no gaisa bomba lidoja precīzi vārtos. Pa vārtu stabu trāpa Ukpa Efjongs. Ukpa Efjongs Hogans. Vēl viena iespēja Liepājniekiem būt ceturtos vārtus. Līdzteismīgo spēli otrajā puslaikā. Jelgavā pirmais puslaiks beidzies galžām bēdīgi Mājniekiem. Jelgava Liepāja pēc pirmā puslaika 0-3. Spēli un tas pabeidza pirmo puslaiku. Otro puslaiku no centra nevar panākt. 4-0. Fraidēja arī otrie vārti. Tā no stāvošiem aizmuka no Jelgavnieku aizsargiem. Fraidējs un panāk 4-0. Arī viņam 2-2 vārti šīs dienas spēlē. Un arī viņam summā tagad ir 4 vārti šajā sezonā tieši tāpat kā Dodo. Paskatīt. Teik, ka no tuvas distances. Saharkivs lieliski spēlē Zviedris. Teicam iespēja Ukraiņu uzbrucējiem iegūt vārtus, bet teicami trosmīgi un precīzi nospēlējis Viedris. 19 gadus vecējs, nu gandrīz 20 gadus vecējs, bet beigis Jenti de Bērts. Sausā Jelgava nezaudēs, bet ir pīvanās gūst vārtus. Panāk 1-4. Un otrā epizodē aizmuguras nav. 5-1. Līdz galam spēlē Fortešs un piekto reizi ieraida bombu Jelgavas komandas vārtos. Iekrīt aizsardzībā Jelgavnieki. Tā nav pirmā reize. Aizsardzību Zviedris iegūst bombu un atskatē arī finālas jau 5-1. Liepāja uzvar Jelgavā. Liepājas komandas rēķinā tagad ir 10 punktu. Un tā pakāpstumi ir tabulā uz 6. vietu, apsteigdama gan Metu, gan Jelgavu, gan Daugavpili.